Reizēm dzīvē viss nenotiek tik gludi un viegli, kā tas ir iecerēts. Reizēm nākas sastapties ar vairākiem mēģinājumiem, līdz beidzot lietas tomēr aiziet. Un šo es varu teikt gan pa attiecīgo War Thunder ziemas maču, ko jūs redzēsiet šai video, gan arī pa kanāla attīstību kopš tā pirmsākumiem. Uz doto brīdi kanāls piedzīvo ļoti būtisku skatījumu kāpumu. Nāk klāt arī jauni abonenti un kaut kā iegriežas jau pirms samērā ilga laika veidoti video sižeti. Tas nu dien ir kaut kas negaidīts, jo atskatoties uz laika telpu kopš 17. septembra, kad tika veikta pēdējā pilnvērtīgā kanāla analīze, nākas secināt, ka ilgāko laika daļu tas skatījumu skaits nīkuļoja. Bet kaut kā februāra otrajā pusē tās lietas vienkārši aizgāja. Un viņas aizgāja ar uzgriezienu. Man nekad nav tā bijis, ka konstanti no dienas dienā kanālam kļūst vairāk skatījumu. Atskatoties apakaļ uz šo laika telpu kopš septembra, kā visskatītākās dienas tiek uzskaitītas tikai un vienīgi februāra dienas. Un visas pilnīgi tādā, nu, secībā. Katra diena februāra otrajā pusē iezīmējās ar nedaudz vairāk skatījumiem kā iepriekšējā. Un pēdējā diena, 27. februāris, pat vainagojās ar vairāk kā 1000 skatījumiem. Tādu sasniegumu man izdevās sasniegt līdz šim tikai vienu reizi. Tas bija vēl 20. Gadā, un tas bija saistīts ar pašvaldības korupcijas video sižetu, kuru cilvēki laikam pozitīvi uztvēra un ar kuru viņi samērā plaši dalījās. No vienas puses es ļoti priecājos, ka ir noticis šāds pavērsiens, un šo pavērsienu var izskaidrot ar to, ka YouTube algoritms kaut kādu iemeslu dēļ ir izlēmis cilvēkiem daudz lielākā apjomā ieteikt manu saturu. Un tieši caur to arī ir izskaidrojams šis lielais skatījumu kāpums. No otras puses, gan man liekas, ka es šādu uzrāvienu neesmu pelnījis tieši tagad, jo praktiski visus dienu es slinkoju. Vairāk vai mazāk tā aktivitāte tika samazināta uz ļoti nelielu apjomu, un arī tās analīzes diagrammas apakšā jūs varat redzēt tos YouTube simboliņus. Un, nu, bija tāds periods, ka samērā regulāri, samērā aktīvi es radīju jaunu saturu. Un pēdējos mēnešos tas viss tā tika iebremzēts. Bet jau iepriekš es pavisam godīgi un atklāti teicu, ka, nu, vēlēšanās man gāja samērā švaki. Kaut arī es tur investēju samērā apjomīgu darbu un pūles. Un tāpēc man vajadzētu respektēt un akceptēt
to vēlētāju lēmumu un man vajadzētu varbūt savu aktivitātu uz kādu brīdi mazliet piebremzīt. Arī pašam mazliet atpūsties, arī pašam mazliet apdomāt, ko varbūt varētu savādāk darīt, ko varētu pamainīt. Bet, nu, šeit, tagad šai pozīcijā izceļas tāda lieta, ka mans kādreizējais darbs, mans kādreizējais veikums pēkšņi tomēr ir atguvis relatīvi plašu rezonanci cilvēku vidū. Tas man signalizē to, ka es varbūt tomēr esmu uz pareizā kursa un daru lietas fundamentāli jau pareizi, bet varbūt vienkārši man vēl nav pienācis savs laiks. Varbūt man vajag arī pagaidīt, kamēr laiki pamainās un kaut kad pienāks arī mana stunda, kaut kad pienāks arī mans brīdis. Jo, protams, šī analīze tagad primāri tiek veltīta tieši kanāla skatījumu attīstībai, bet tas gala mērķis tomēr ir sasniegt kaut ko politikā. Un kaut arī līdz šim ir bijuši nopietni politiski sasniegumi tieši pretkorupcijas jomā, pa ko es iepriekšējos sižetos arī esmu stāstījis. Par spīti tam man līdz šim nav izdevies panākt kaut viena korumpēta politiķa nonākšanu aiz restē. Man līdz šim arī nav izdevies aiz sevi sapulcēt gana plašu atbalstītāju pulku, ar kuru es varētu tieši zem progresīvo pirātu jumniecības idejām virzīties uz priekšu. Bet šeit arī ir godīgi jāatzīst, ka tā ideoloģija vēl nav līdz galam izstrādāta un gana bieži tomēr izšķiros par labu datorspēlēm, nevis dziļam pragmatiskam darbam pie manifesta. Nepavelti progresīvo pirātu jumniecības manifesta atskaņošanas saraksts ierendojās pašā pēdējā vietā starp visaktuālākajākiem sarakstiem. Tātad šai sarakstā tika pievienots pēdējais video sižets visenāk no visiem citiem atskaņošanas sarakstiem. Un, nu jā, tai ziņā man nav ar ko lepoties, godīgi sakot, man jākaunas arī savu skatītāju priekšā. Es esmu pieļāvis kļūdu. Ko tur, lai es citu saku? Man nevajadzēja tā darīt. Vajadzēja būt čaklākam, bet, nu, ar laiku cilvēks tomēr nobriest, kļūst nopietnāks. Šogad man arī apritēs 30 gadi. Un tas redzējums uz dzīvi gadiem ejot arī paliek tāds balansētāks, stabilāks, nopietnāks. Un, nu, es domāju, laikam ejot uz priekšu, varbūt arī pienāks tas punkts, ka man tās datorspēles piegriezīsies. Kaut gan varbūt šāds punkts arī nekad nepienāks. To es precīzi nevaru pateikt, bet, nu, tā vēlme darīt vairāk, tā griba iekšienē ir, bet, nu, tā pašdisciplīna, diemžēl, man nav tādā līmenī, kādā vajadzētu būt. Bet, nu, šis uzrāviens skatījumiem pēdējā laikā ir tāds samērā skaidrs signāls priekš manis, ka vajag tomēr visu to atpūšanos uzdzīvošanu piebremzēt un ka vajag tiešām nu, aktīvi rīkoties, aktīvi ņemties un sāk tādu aktīvāku periodu. Šai War Thunder mačā, kurā es spēlēju kā Zviedrija, arī man nu, sanāca uz beigām tomēr izsisties uz augšu.
Kamēr sākumā manus tankus, manu lidmašīnu vairākas reizes samērā ātri sašāva, un es spēju gūt tikai nelielus panākumus. Kaut arī sākumā negāja viegli. Ja? Uz beigām tomēr tās lietas iegriezās. Un tad es vienu sašāvu un nākošo un nākošo un nākošo. Un tā es mačā beigās izcīnīju pirmo vietu. Kas, protams, ir šāda mača galvenais mērķis. Paldies, ka skatījāties!